portāls iauto.lv piedāvā. Esam Jūrmalas centrā, Dubultos, Dubultu baznīcā un Dubultu stacija. Šeit mēs gribam parādīt gājēju pārē, kas ir regulēta ar luksaforu. Un gribētu atzīmēt šajā gājēju pārējā lietu, kas jau ir vairākus gadus. Un proti, kā mēs redzam, ir diezgan lielas stabi tur augšā, bet tur nav nekādas zīmes, kad ir gājēju pārēja. Plus, teiksim tā, ir divējāds apgaismojums. Taču otrs ir... Nu, reku, te redzējām arī nākamo lietu. Paskatīsimies tagad atkārtojumā. Pilnīgi nejaušot filmējot, kārtējo reizi sanāca redzēt, kā šajā krustojumā brauc pie sarkanā. Un tas notiek regulāri. Taču ar ko šis krustojums ir īpaši? Īpaši ir ar to, ka šeit ir uzliktas ātruma kameras, kas pie zināma ātruma ieslēdz šo sarkano gaismu. Kā rāda prakse, piemēram, Amerikā, pētījums, tad negadījumi šādos luksaforos notiek biežāk. Autovadītāji vienkārši piespiež gāzi. Šī video aprakstā YouTube mēs pieliksim klāt linku šo te pētījumu. Lūdzu paskatieties, ko mēs tur uzrakstījām un kā izskatās šis te video, kur tiešām šīs te kameras uz luksaforiem palielina negadījumu skaitu. Un šogad CSDD to plāno ieviest visā Latvijā. Tagad pievērsīsim uzmanību trešajai lietai, kas šajā gājēju pārējā ir nepareizs, un tas ir apgaismojums. Jāatcerās, ka apgaismojums ir ļoti svarīga lieta, lai laicīgi pamanītu gājējus. Lūk, augšā stacijas pusē ir dzeltena lampa ar dzeltenu gaismu, kreisajā pusē pretī gājēju pārējai vispār nav lampas, un tā, kas ir nobīdīta, jau ir augstā baltā gaisma. Cilvēki nāk no vilciena, Dubultu stacija, ļoti svarīga gājēju pārējai. 931. Apzīmējums ceļu ir pamatīgi nolietot. Mūsuprāt, šeit atbildīgie pa pilsētu nav veikuši savu darbu pienācīgi. Proti, šī svarīgā pārēja nav pienācīgi izgaismota. Nav 535. 536. ceļa zīmes, kad ir gājēja pārēja, kas ir īpaši svarīgi, ja nestrādā luksafors. Galvenais trūkums ir šīs te ātruma kameras, kas strādā nepareizi. Īpaši nepareizi viņš strādā virzienā, ja brauc uz sloku, jo mašīna viņu noķer pārāk vēlu un autovadītājs vienkārši piespiež gāzi, kā rezultātā rodas vēl bīstamākas situācijas. Tas ir šobrīd 2019. gads, 14. februāris.